Tas, ka tev ir zāģis, un ka tu varbūt esi 10 gadus zāģējis, nenozīmē, ka tu esi profesionāls zāģējs. Cik viņiem maksā? Es domāju, ka viņiem arī. Nu, viena daļa vismaz, manuprāt, noteikti, ka nedzēra no tās labās dzīves un no tā, ka viņam viss baig labi un rožaini, vai ne? Filma absolūti nav par nozari. Es viņu tomēr redzu, ka tā ir sociāla filma par sociālo problēmu. Un mūsu meža nozares vietā varētu būt pilnīgi jebkur, jo šeit faktiski tomēr bija centrā cilvēks un centrā tās problēmas, kas ir mūsu sabiedrībā. Kā radās ideja par dokumentālās filmas zāģeru veidošanu? Vai zāģeru profesijai ir nākotne? Kā mežsaimniecību Latvijā raksturo nozares profesionāļi? Atbildes uz šiem un citiem jautājumiem meklēsim raidījumā Zāģeri – filmas pēcvārds. ...2017. Gada nogalē pirmizrādi piedzīvoja režisoru un operatoru Ivara Zviedra dokumentālā filma Zāģeri. Filmas anotācijā teikts, ka koks ir Latvijas eksporta smagsvars, tomēr peļņa nav viegla. Uzņēmējs Romāns savā mežizstrādes biznesa vidē cenšas realizēt ideālo modeli, lai pasūtītais ir apmierināts ar darba kvalitāti, bet strādnieks saņem regulāru un smagajam darbam adekvātu samaksu. Taču kokam ir divi gali. Pasūtītāji nemaksā, zāģi lūst, zāģeri neievēro Romāna izstrādātos ētikas noteikumus. Smags darbs tālu prom no ģimenēm, kautiņi, dzēršana, necenzēta leksika, bēgšana un atgriešanās. Tikmēr mežs uz šo trilleru raugās no augšas un lēnām pārtopa kailsertē. Pats autors filmu salīdzina ar torti, kurai ir vairāki slāņi. Katrs skatītājs varbūt redz kaut ko mazliet un citu. Bet lielos vilcienos tādu pašu filmu varētu uztaisīt arī gan pa celtniekiem, gan pa tur autoservis darbiniekiem, gan pa vēl mazo uzņēmēju vispār Latvijā. Tie mežinieki ir tāda viena forma, kur nu, diezgan tas tā kā koši izceļās, ja? Bet nu, tā priekš manis lielos vilcienos tā filma pa mazā uzņēmējā, likteni Latvijā un arī, protams, un tas otrs, ja, tas teikuma priekšmets, tas mazais uzņēmējs un tas izteicējs ir tie zāģi ar tā profesija un tas viss kā tur tas notiekās. Filmēšanas process notika 2 gadus. Režisors un operators Ivars Zviedris norāda, ka kopā ar zāģeru brigādu atradās gan mežā, gan mājā, kurā vīri mitinājās. Tas, ka te viņi ir Valmierā, tā bija viņiem tāda lokācijas vieta, kopējais tāda dzīves vieta. Tie cilvēki bija īstenībā no visas Latvijas sabraukuši tur. Un nu, vienkārši meklējām tās brigādes 1, 2, 3, 4, līdz atradām šādu te variantu, kur visvienkāršāk arī ir, teiksim, kurš ir dokumentējām kino piemērots tāds formāts, nu, ka tu var nofilmēt, ka viņš katrs nedzīvo tur savā mājā un tā, un visu to kopdzīnu, un visu to modelu, kāda tur zāģeriem ir. Un tas mums bija ideāli. Un tad jāpasakās filmas galvenajam varonim Romānam, jā, viņš piekrita, ka mēs arī filmējam. Un nu, būtībā tos 2 gadus, ik pa pāris nedēļām, tur uz nedēļu, vai atkal uz divām, nu kā tur vajadzēja attiecīgi, ka mēs jutām, ka kaut kas, mēs ar viņiem arī sadzīvē, dzīvojam, ēdam tur, un slaucījām galdu, un tīrījām gāzes plīti, un visu kaut ko darījām. Tādā veidā jau tikai to arī var, nu pirmkārt būt klāt, un otrkārt arī to nu, uzticību kaut kā iegūt, vai ne? Pieradināt pie sevis. Filmas līdzautors ir režisors Andris Kalnozols, kurš pats esot strādājis mežā. Režisors Andris Kalnozols, un viņš bija pats, viņam, nu kā jau māksliniekiem, šat tad nauda nav. Viņš bija pats izdomājis, aizies pazāģēt, nu nopelnīs kaut ko. Viņš bija bijis ar vienu reālu brigādu zāģējis tur Latgalē. Viņš pats no Talsiem, ja? Un viņš uzzināja, ka es tāda iecera man ir, un mēs kaut kā satikāmies. Un aizgājām uz tā lieta. Viņš saka, jā, es tak to drēbu zinu, un tad mēs braucām. Un mēs divat ar Andrijaši to statīju un kameras taipījām. Un tā, mēs to, tā tehnoloģija bija tāda.
Kam pielikā? Margarīnu. Bet kad ir daupelni? Jā. Kuri? Šī filma jau ir piedzīvojusi vairākas pirmizrādes un Ventspilī bija arī Ventspils pirmizrāde un tur viens teica, nē, nu šitā ir, jūs tagad apkaunojat zāģi ar profesiju, ka tā mēs nezāģējam, mēs tur esam tādi un mēs tur esam šitādi un tā. Nu zāģi arī īstenībā ir dažāda, to es gribu teikt, ka ir ļoti tur, nezinu, arborētisti pat, kas tur kāp zaros un ļoti augsts klases, un ir arī tāds zāģi, kas nu nav īpaši daudz nekur mācījies, viņš iet mežā, un katrs lauka cilvēks jau zināmā mērā varbūt arī drusciņi, vismaz Latgalē točini drusciņi zāģi. Un tā amplitūde pietiekami plaša, bet ja tā lielos vilcēnos, es varētu teikt tād, ka jūs viņus filmā redzēt, tād tie zāģeri arī ir. Ja? Viņiem patīk tanī mežā, viņiem patīk tāds raupjums, tāds, nu, ka tas koks. Mēs arī jautājām, mums bija arī tāda, mēs bijām iecerējuši filmā arī tāda epizode, kur mēs jautājām, ka, nu, ko tu jūti, ka tas koks krīt, ja? Kā ko? Koks krīt, forši. nav, piķis nāk, koks krīt. Viņam nekā tāda filozofiska štēla nav, viņam tāds raupjums, un tas ir viņam piemēram, un viņš baigi labi jūtās tenī mežā, un vēl ko viņš saka, es svaigā gaisā visu dienu, kaut gan visu laiku tas zāģis rūts, un pēc tā benzīna smaržo, ja? Man ne, bet nu, viņš saka, baigi forši, un mierīgi nervi, un tā tālāk, un tā. Nu, vienkārši cilvēki ir tā kā pieraduši un tā. Un... Tā kā es filmu neskatījos viens, man bija varbūt pat arī vēl paralēli ļoti interesanti paskatīties manu kolēģu reakciju. Un, protams, es gribu teikt, ka tā pirmā reakcija bija tāds diezgan dziļdomīgs klusums pēc šīs filmas noskatīšanās, jo es domāju, ka filma ļoti precīzi parāda to situāciju, tos cilvēkus, kas reāli strādā, kas strādā arī Latvijas valsts mežos, nu, varbūt ne tik ekstrēmi apstākļi un vispārējais, bet būtības šis smagais darbs, jā, viņš arī Latvijas valsts mežos tiek veikts. Mana iepriekšējā pieredze ir tāda, kad 5 gadus biju kolhoza mežkopis. Tas gan bija 80. Gadu beigas, bet es gribu teikt, ka tā situācija bija ļoti līdzīgi, kāda ir aprakstīta filmā Zāģeri, tā kā mēs varam teikt arī praktiski par tiem 20 vēl gadiem nekas daudz jau nav mainījies, jo man kā kolhoza mežkopim bija brigāde, un es gribu teikt, ka daudz no tiem Zāģeriem, nu, es ieraudzīju arī šajā filmā. Jūs tagad pa vienam piecilsaties, a muguru pret mums pieiesat uz tās lapas un ar lieliem drukātiem burtiem. Uzrakstīsat, jā, no sirdsapziņas godīgi es esmu, pierakstījis Kubus Šmaucis, vai nē, es neesmu. Sapratāt, jā? Rokrakstu es nevarēšu atšifrēt, rakstīt lieliem tādiem burtiem, uzrakst un apgriez otrādi, lai neredz neviens un noliec blakus. Neviens no to apskatīšos tikai es, un es nenoziņošu jums to rezultātu. Neviens nezinās, ko jūs esat tur uzrakstījis. Vienīgais es, un es arī pēc tam nevienam jums to rezultātu neteikšu. Bet tā būs bišķiņa tāda arī pārbaudi, vai ir vecis vai nav vecis pa īstam. Filmā, ja nemaldos, un arī visās anotācijās figurē, ka Latvijā ir ap 15 tūkstoši zāģeri. Nu, protams, jautājums, ko mēs saprotam zāģeri. Es arī esmu zāģeris, ja man mājās ir zāģis, un ja man vajag, tad es eju un zāģēju. Bet ir runājumi par cilvēkiem, kas ikdienā strādā mežā. Ir sevišķi, ja mēs runājam par to, kas ir ar benzīna motoru zāģi, tad es domāju, ka tas skaitlis nav tik liels. Tur jājautā Ivaram, no kurienes tas skaitlis nāk, jo es vēl šodien pārjautāju saviem kolēģiem, piemēram, cik mūsu reģionā ir reāli tas, ko mēs saucam par zāģeriem. Nu, mums ir uz visu mūsu 8. Daļu no Latvijas valsts mežos, mums ir apmēram 40 cilvēku. Tā kā, nu, ja mēs runājam par skaitļiem, tad tas šobrīd ir 5-7% no visa apjoma, ko nocērtam Latvijas valsts mežos, mēs izmantojam zāģerus. Protams, ir arī tie cilvēki, kas strādā ar krūmgriežiem mums jaunauģu kopšanā. Nu, protams, tur atkal ir vēl pat lielāks apjoms nekā šie te cilvēki, kas strādā zāģiem.
Tā, protams, nav ļoti statistiski precīzi un profesionāli informācija, tas ir ap 15 tūkstoši, bet filmēšanas gaitā mēs to filmu filmējam vairāk kā 2 gadus, un filmēšanas gaitā mēs konsultējamies ar dažādiem mežestrādes speciālistiem, ja? Nu, un tad viņus mums piespēlē dažādas formulas, kā to var izrēķināt. Nu, tur, ja paņem kopējo nocirsto kubikmetru skaitu un paņem to, cik nocērta automāts vai saucamais harvesters, nu, un tad atskait nost tos kopējos kubus, nu, sanāktu to, ko ir cilvēks nocirts. Bet, nu, arī cilvēki jau arī tur, nu, vidēji zāģers var nocirst tik un tik kubus dienā, bet, nu, viens mazāk, viens vairāk, un tāpēc es saku, viņi nav ļoti precīzi, un vispār Latvijā nevienam tāda informācija nav. Bet ap to noteikti tas varētu svārstīties. Lai gan nav zināms precīzi zāģeru skaits Latvijā, jebkurā gadījumā šo darbu veikt nav viegli. To atzīst gan filmas režisors un operators, gan mežsaimniecības nozares pārstāvji. Daži jau tur bija tādi, kas 2 nedēļas, bet neizturēja, viņš apskatās, ja, tur viņš, nu, kaut ko zāģējis ir mājā, varbūt malku vai vēl kaut ko, bet tas tomēr ir citādāk nekā tev dienu dienā jāgāž tur lielu koku, un tas pilnīgi kaut kas cits. Laukos jau tiešām daudz vīrieši uzskata, nu, kas tur ir, nu, ies zāģējis, kas tur nekas traks nav, vai ne, bet tomēr tur vajag, tas darbs tiešām ir jāmīl, un tur vajag baig fizisko spēku lielu un arī tādu pacietību un tādu emocionālo noturību, jo, nu, katru dienu tu aizēji, tu vēl, tad, ja tev kaut kas tur sāk sāpēt, tad, ja tu nepareiz zāģē, tev muguru sāk sāpēt, tad atkal slapš, tad līst aizbrauc uz mēžu, līst, jābrauc apakaļ, neko neesi nopelnījis, nu, tādā garā, tas zāģer darbs, nu, viegls viņš nav. Tas, ka tev ir zāģis, un ka tu varbūt esi 10 gadus zāģējis, nenozīmē, ka tu esi profesionāls zāģeris. Jo, protams, pirmā lieta ir tas, lai šis darbs būtu drošs. Mēs redzējām filmā, tur viens gulēja ar to apsaitēto kāju un tā tālāk. Tas ir tas, ko mēs noteikti negribam, lai tas notiktu ar šiem cilvēkiem. Bet viņš jau varbūt kādreiz pats to neapzinās, un tāpēc viņam ir jāmācās, darba drošība, droši darba paņēmieni un tā tālāk. Nu, un tad jautājums, cik cilvēks ir gatavs mācīties, it sevišķi, ja viņam liekas, ka viņš ir tik liels profesionāls. Nu, tā ir tā lieta, bet bez tā nevar, jo tas ir smags, bīstams darbs saistīts ar to, kādi ir ārā laika apstākļi. Vai tie ir tik brīnišķīgi, kā šodien, piemēram, ziema, bet ja līst lietus, vai arī vasarā, piemēram, kad pilns ir ar rodiem un dunduriem un vispār, jo, protams, ka darbs ir ļoti smags, jā. Dokumentālās filmas Zāģeri sākumā minēts, ka arvien biežāk mežistrādē cilvēka aizstāja mehanizēts darbaspēks. Tomēr Latvijas laukos un mazpilsētās zāģeru profesija joprojām ir pieprasīta. Bet vai tiešām zāģeru profesijai nav nākotnes? Man nezinu, kāpēc liekas, ka to problēma ir mazāk nekā mēs par viņām runājam. Un man šķiet, mēs mēģinām atrast problēmas pat tur, kur nav. Profesija, protams, tā ir ļoti grūta. Viņa fiziski ir, es domāju, ka lielākā daļa no mums vispār varbūt nemaz nebūtu spējīgi to strādāt. Ja? Bet jūs zināt, ka ļoti daudz pasauli mainās. Ja? Man patīk, es kādreiz redzēju vienu tādu teicienu, ka lai kā pūlētos svečlēji, viņi nekā nespēja pretoties elektrospūdžu uzvaras gājienam. Un tas ir nematīgais process, kas notiek pasaulē, ka pasaule mainās un attīstās. Un droši vien, kad aizvien mazāk cilvēki ir gatavi darīt fiziski darbu. Tāpēc, protams, ka šos cilvēkus lēnām un pakāpeniski nomaina un arī nomainīs tehnoloģijas. Bet labā ziņa ir tā, ka visur nevarēs nomainīt. Un tā faktiski ir šo cilvēku lielā iespēja. Ja? Es nerunāju par konkrēto brigādu, bet es domāju, ka zāģeri kā tādi
ir vajadzīga un būs vajadzīga, bet tikai vienkārši ir jāapzinās tā vieta, kur, tu to, kur tas ir pielietojams. Tas būtu pielietojams vietās, kur ir jāpievieno īpaši augsta kaut kāda vērtība, teiksim, nezinu, priedzes, baļķis. Ja? Toši, ka tomēr cilvēks vizuālas spēles labāk novērtēt un viņas izgarināt labāk nekā tos spēs izdarīt tehnoloģijas. Bet tur, kur ir apjoma darbs, diemžēl tā tas būs, ka tehnoloģijas nomainīs. Zāģeri būs vajadzīgi vienmēr jautājums, cik tie noteikti nebūs, tas nebūs masveidīgs darbs, kā mēs kādreiz iedomājamies, teiksim, kad Latvijas, pirmās Latvijas laikā, ja, vasarā, pavasarī, rudenī cilvēks bija apkopis savu lauksnēmniecību zemi audzē un pēc tam visi gāja mežā. Tā nebūs. Tā nekad vairs nebūs, un tik daudz cilvēku nekad vairs nebūs vajadzīgi. Kā jau es teicu, ja mēs vienā 8. Daļā valsts mežu mums reāli strādā 40 cilvēki, vai viņi būs 30 vai 50? Tas ir skaidrs, kad viņi būs jebkurā gadījumā, jo visur ar lielo mašīnu mēs neiebrauksim. Tas ir skaidrs, bet tie nebūs ne 100, ne 1000. Piemēram, vietās, kur mums vajag to, ko mēs saucam mežsaimniecībā par dažādu veidu izlases cirtēm. Vai nu tās ir sanitārās cirtes. Nu, mēs redzam, tur aizmugurē viens koks, kurš arī sausais koks, kurš tur mašīnu nav jēgas sūtīt. Vai nu viņi izdarīs lielāku postu, braukdam pēc tiem dažiem kokiem, vai arī viņi vispār to nevarēs izdarīt. Protams, ka tādī brīdī mēs nākam ar šo zāģeri, kurš ar savu zāģi atnāk no zāģē, pēc tam mazo traktoru piebrauc un šo koku var dabūt ārā. Nu, tās ir tās vietas. Vai arī piemēram, ir tādas specifiskas vietas, piemēram, kur ir ļoti liels nogāzes, kur mašīna vienkārši fiziski nevar tikt augšā vai nevar tikt lejā. Jo, nu, manuprāt, šobrīd, ja mēs skatāmies uz to, nu, saucamo harvesteru attīstību, īstenībā jau neviens neko vairs sevišķi gudru vairs nevar izdomāt. Tagad ir nākošais līmenis, bet līdz kuram varētu būt ilgi jāgaida, varbūt ir kaut kādi dronu veidīgi. bet es domāju, ka tas nebūs tik ātri. Un kamēr tas, protams, arī tiks ieviests ražošanā, bet šo mašīnu būve viņš šobrīd vairāk koncentrēs uz tādām niansēm, bet viņi nerisina jautājumu par to, tur, kur viņi nevar iebraukt, tur viņi nevar iebraukt. Nu, to jautājumu šobrīd var atrisināt tikai ar zāģeriem. Tev jau cienīgi pa harvestri ir iesaukuši. Es zinu, un viņi streso, kad es visu laiku skrienu. Par to jau iet visu laiku tas stress. Ne jau par ko citu. Visu laiku ot piesienās, ot neatzīmē galu uz to. Ne jau par kaut ko citu. Viss tikai meža jautājumi. Giņš jau pats un guņš saka, man ir ideāli salikt. Bet nāk citi pasakot, punktiņu neuzliet strīniekam. Kāpēc tu šitien neesi vienu krūmiņu nozāģējis? Jautājums, vai viņi būs? Ja mēs skatāmies šobrīd uz tiem cilvēkiem, tiem, ko es minēju, kas strādā, lielākā daļa ir pāri pa 50 un vecāki cilvēki. Jauno ir ļoti maz, jo darbs ir, viņš ir ļoti smags. Īstenībā viņš ir ļoti smags, bīstams. Un tad jautājums, vai kāds ir gatavs iet un šo darbu darīt. Tā kā es gandrīz vai domāju, kad šeit varētu būt trīzāk jautājums, vai būs, kas to dara. Nevis vai būs vajadzīgs darbs. Šis darbs būs vajadzīgs. Nu, protams, paralēli ir stāsts par to, cik tas maksā. Protams, kad mašīnu darbs ir lētāks. Tā skaitā arī mežsaimniecībā, mežstrādē, harvester darbs ir lētāks. Bet, kā jau es teicu, bez zāģeriem mums neiztikt. Raidījuma turpinājumā skatieties, kāpēc zāģeri ikdien bieži vien neizpaliek bez alkohola un kādas problēmas tas rada. Tāpat uzzināsim, kā režisors Ivars Viedris filmēšanas laikā izbēg no kautiņa
un kā mežsaimniecību Latvijā raksturo nozares profesionāļi. Filmā atspoguļotā zāģa ir ikdiena ir skarba un bieži vien neizpaliek bez alkohola, kas rada problēmas gan pašiem strādniekiem, gan uzņēmējiem Romānam. Tas teksts būs tāds, es tāds un tāds ar personas kodu tādu un tādu, parakstot šo dokumentu, apliecinu, ka esmu informēts par to, ka ierasties no ārienes un uzturēties dzīvojamā mājā Valmierā jaunā ielā 10B alkohola reibumā ir aizliegts. Saprotu arī, ka nedrīkst ienest mājā alkoholizot dzērienus, tai skaitā alu. Piekrītu, ka mājā nedrīkst lietot alkoholiskos dzērienus, tai skaitā alu. Cik viņiem maksā? Es domāju, ka viņiem arī nu, viena daļa vismaz, manuprāt, noteikti, ka nedzēra no tās labās dzīves un no tā, ka viņām izbaiga labu un rožainu, vai ne? Nu, viņi pārdzīvo, un katrs pārdzīvo kaut kā viens dzēra, viens tur, nezinu, psiho, viens aiziet prom, viens vēl kaut ko. Un tā arī tā sistēmas problēma, protams, ir, ka mēs to savu melnā darba darītāju bieži vien, tā kā, nu, negribam cienīt, vai ne? Nu, visi baigi gudrie, bet rakti daudz negrib. Zāģeris uzreiz ir apmēram jau nu, tāda kaut kāds stereotips, ja, par, nu, tāpat kā par medniekiem, ja, nu, arī mednieks un bez dzeršanas, nu, tas nav mednieks, nu, apmēram, tādi tie sabiedriskie stereotipi ir, bet, ja šādu filmu uztaisītu, nezinu, par varbūt kādu citu lauku cilvēku profesijām, bet domāju, ka mēs sastaptu diezgan līdzīgu situāciju. Tā kā es tā negribētu tā viennozīmīgi pateikt, ka tā ir tikai zāģeru, teiksim, tāda specifika. Bet, nu, atceroties to, ko es minēju, kad es pēc fakultātes beigšanas strādāju pa kolhozu mežkopi, man bija pilnīgi analoga situācija arī ar saviem brigādes vīriem, bet nu, es tā negribētu pateikt, ka nu, zāģeri ir tie, kas visvairāk dzer. Bet, protams, mēs jau arī redzam filmā, kad viņi ir prom no mājām. Viņi tur ir pietiekami, teiksim, tā kompānija tur arī raibu raibā. Vienmēr ir kāds, kurš pavelk. Nu, kā mēs redzējām, tur bija tas viens no tiem personāžiem, kas tur pavilka visus pārējot. Un, jo tie jaunie čaļi tajā filmā jau arī, viņi tur tā kā nē, bet nu, tie veci tā kā pavilk uz to dzeršanu, bet protams, ka tā ir problēma, un tikko tas ir saistīts ar to kādu alkoholu, nu, tad mēs paši zinām, kādi mēs esam darbinieki otrā dienā, un sevišķi, ja tas notiek regulāri, un ja tas notiek tik bīstamā vietā, kur pirmkārt tev ir apkārt cilvēki, tu strādā ar motorzāģi, kuram ir, nu, kas pats par sevi ļoti bīstams instruments, un tev jānogāž šāda priede, un ja tam visam vēl tur ir pa vidu žvinguls, tad, protams, ka tas uzreiz saistās arī ar daudzām bīstamām lietām. Un es domāju, ka šie cilvēki pēc savas būtības būtu kaut kur varbūt nedaudz salīdzinām ar jūrniekiem, ja, kuri dara grūtu, fiziski ļoti smagu darbu, un, protams, ka viņi nonākuši, jūrnieks nonāca krastā, vismaz tā grāmatā skaisti rakstīts, ka viņi iet uz krodziņu, jo viņi faktiski grib kaut kādu savu to no prieka gūt, ja, viņam ir tā jāatrod kaut kāds balanss, un es domāju, ka šeit ir kaut kas diezgan līdzīgs, ja, kad tās ir tās problēmas, un ja jūs ievērojat arī filmā, tad nu, bija arī tas, kad visiem šiem cilvēkiem, cik es sapratu, tad ir bloķēti konti, ja, un viss pārējais, kas tomēr man liek domāt, kad nu, es neesmu tiesīgs šos cilvēkus nekādā gadījumā nosildīt, bet mēs katrs tomēr dzīvē izdarām kaut kādas izvēles, ja, un varbūt, ka tās, ko viņi ir izdarījuši, jautājums, kādas viņas ir bijuši, ja, un kāda ir tā priekšvēstura, kā līdz šim brīdim viņi ir nonākuši. Es jau arī skatīju, ja jūs arī filmā ievarēt, man liekas, ka bija ļoti labi, visas filmas laika gāja cauri divu, būtībā pretstati, ja. Bija Romāns, brigādes vadītājs un paša tā brigāde, ja. Romāns arī izskatās, ka dzīvē nav, dzīve viņa nav lutinājusi, viņš ir piedzīvojis tādas brīžas, kuras nu, laikam nevajadzētu novēlēt nevienam, ja. Bet, man liekas, ka labā lieta bija tā, ka Romānu mēs varētu apzīmēt, manuprāt, kā tādu krietni cilvēku, ja, kuram ir, manuprāt, diezgan skaidri morālie principi, uz ko viņš balstās,
Un viņš varbūt savā ziņā tā arī kaut kur, es nezinu, vai tā bija misijas apziņa, vai tā misijas apziņa savijās kopā ar viņu to vēlmi veidot biznesu, bet viņš faktiski mēģināja veidot ar šiem vīriem arī šādas pašas attiecības, kuras ir balstītas uz kaut kādiem saprotamiem morāles principiem, bet savukārt, nu tā, teiksim tā, personāls, viņa brigādes personāls, nu nevisai laba pakļāvās romāna iecerētajam nu, tam gājumam, ja, jo izskatījās, ka tomēr viņiem tas nav īsti pieņemams. Tas nav tas, ko viņi spēja pieņemt. Arī es savā dzīvē esmu mēģinājis divas reizes padot roku nu, cilvēku, kuriem man šķiet, ka neiet dzīvē viegli. Un man jāatzīst, ka abas reizes man nes lielu vilšanos. Un es manas iekšējās pārdomas, ka mēs tomēr dzīvojam kaut kādās divās paralēlās pasaulēs. Ir cilvēki, ar kuriem mēs dzīvojam paralēlās pasaulēs. Un tam nav absolūti nekāda sakara ar mantisko vērtību. Tas ir, mēs atšķiramies ar pasaules skatījumu. Un romāns pārstāv vienas pasaules skatījumu, brigāde, diemžēl, pārstāv citu skatījumu. Un jautājums, kā mēs varam, ko mēs varam darīt, lai tie skatījumi saiet kaut kā kopā, ja? Bez romāna filmu neiznākt, punkts viens, jo skaidrs, ka ir vajadzīga kaut kāda dramaturģija. Un otrs, mēs, kas sākām, viņš jau arī zināmā mērā tā kā apzinājies, uz ko viņš iet. Un viņš arī to, ko mēs būtībā kopā to filmu veidojam, nu, viņš arī to gribēja pateikt. Jā? Viņš gribēja par to mazā uzņēmēja likteni arī runāt. Ar filmas palīdzību, kā viņš ar tiem zāģeriem un kā tur tas, nu pieš kino tas tiešām izdevīgi, ka ir viens saimnieks un te ir tie kalpi vai karals un klauni, kas palīdz viņu nospēlēt vai un tā, ja skatās no tādas filmas dramaturģijas viedokļa, tas ļoti izdevīgi bija un tā. Par romānu pašu kā tādu. Romāns interesants tipāšs, viņš ir izgājis tādai labai dzīves skolai cauri šeit te pat Latvijā, Amerikā, Baltkrievijā un kur tik visur ne. Un viņš sevi pozicionējis kā tāds uzņēmējs, viņš negrib zināt, kā tur tas koks jāgāž un ko viņš grib sarēķināt tabulās, kā tur cikam jābūt, kā lai būtu peļņa un tā tālāk un tā tālāk. Tas viens. Un otrs, ka man patika tā viņa pieeja, ka viņš tomēr tiešām, kā jau minēju, viņš veic arī tāds tā kā sociālo darbu. Viņš viņam skaidro, nu kāpēc tu te brauc, tu gribi nopelnīt, jā, tad nevajag dzert, nu tādā garā, jā. Jo nu, tiešām tur daudziem kungiem tā ir pēdējā iespēja, jo konts ir arestēts, naudas nav tur, un tā tālāk un tālāk projām, un tad ir iespēja vai nu iet stāvēt ubagot, vai nu aiziet pie romāna un zaļiet koks. Un daži to izmanto, daži izcūko vai ne to iespēju. Un nu, romāna bankrot lieta arī, es domāju, ka ir viņam ir tāds mazliet misionāra gars, ja, ka viņš tur gribēja arī viņas, ja viņam būtu citi tie karēvi, ja, tad varbūt, ka nekas nenotikt, bet no šādiem karēviem šad tad noiet visādi greiz arī. Manuprāt, šie cilvēki varētu darīt jebkuru fizisku darbu. Šobrīd jūs redzat, ka visās malās saka trūkst cilvēki. Ja? Un, manuprāt, ja šie cilvēki būtu gatavi strādāt no 8 līdz 5 un būtu katru dienu darbā, gatava darbam, tad viņiem darba, es domāju, nevajadzētu atrasties problēmu. Bet man ir jautājums, noskatoties filmu, vai viņi ir gatavi būt darbā katru dienu no 8 līdz 5. Man radās šaubas par to. Es domāju, ka vairāk būtu diskusija varbūt par to. Es tiešām, tā ir sociāla problēma, un es nebūšu tas, kurš varētu risināt kā konkrētiem cilvēkiem. Man vairāk radās sev jautājums par to, ko darīt, lai šādu cilvēku būtu mazāk. Tas, manuprāt, ir, mums jau jāskatās ir rītdienā. Ja? Un tad es domāju, ka tomēr ir, varbūt tā, šī ir viena no lietām, kas atspoguļo problēmas mūsu sabiedrībā, savstarpējās attiecībās un arī izglītības sistēmā. Jo jūs padomājat, nu, bērni mazi, visi esam bijuši vai pašiem ir bērni, ja? Kamēr viņi ir bērndārzā, viņi uzstājās kaut kādos tur Ziemassvētku koncertos, visi par viņiem priecās, pēc tam, ka viņi nonāk skolā, tad pēkšņi izrādās, ka kaut kāda daļa no viņiem tiek uzskatīta par sliņķiem, jo gluži normāli visi vienādi neuztver mācību vielu. Ja?
tad vien virzās uz priekšu, un otra dzīvo ar tādu, kā, ja varētu teikt, lūzeri lomā. Un ja viņiem arī mājās nav neviens, kas viņus atbalsta, ja tad viņi lēnā garā viņi atdalās no tās kopējās sabiedrības. Nu, un tad šis ir iespējams tas ceļš, kā viņi spēja pēc tam realizēties. Galvenais secinājums tomēr, manuprāt, ir tas, ka šī filma, kaut arī viņi runā par meža nozaru, viņi absolūti nav par meža nozaru, viņi ir filma par mūsu sabiedrību. Un tas ir lielais jautājums manā uzturē, ir ko darīt, nemeklēt vainīgos, varbūt, kāpēc zāģeriem ir tāda dzīve, kā viņi ir, bet ko darīt, lai šāda cilvēka, kam ir šāda dzīve, būtu pēc iespējas mazāk. Un tas, manuprāt, tiešām ir jautājums par audzināšanu, par sabiedrību attieksmi vienam pret otru, un noteikti par izglītības sistēmu. Jau tā drebe, tu redzi drūp. Nav jau vairs iku šu. Kadreiz mērniecībā ar tādu kombinzonu 3 gadi 4 staigāji. Velti devā. Tagad ir knapi 6 mēneši un jau viņš plikst visās malās, cik šūts ir. Filmas Zāģera autors Ivars Zviedris norāda, ka daļa filmā redzēto zāģeru šobrīd ir aizbraukuši no Latvijas un pelna iztiku Vācijā. No tiem zāģeriem, ja? Kas tad bija zāģeri, kas tur tenī filmā ir, viņi man tagad saka, brauc uz Freiburgu, uz Vāciju, parāda filmu, mēs tagad certam, tur kaut gaļu izcirtēji esam. Ja? Un tie cilvēki neiztur. Tas slānis, viņi ļoti jūtīgi cilvēki, nu tā saucamais, es nezinu, kā sauc, kā grib, ir tas tāds kaut kāds muļķīgs iedziens, mazais cilvēks, ja, tāds, nu, godīgs strādnieks, kas strādā zāģēs, ja, bet ja tu viņu vienreiz apšmauc, viņam kaut ko tur nesamaksā vai neizdara to vai neizdara to, nu, tad tas ir vienreiz, otrais, trešoreiz, un tad viņš paceļ cepuru un pie līdzinājās situācijas aizbrauc prom. Un man gribējās ar šo te filmu, es arī biju iemetis deputātiem, visiem 100 saimas deputātiem, ielūgumu uz pirmizrādi Rīgā, ja. Atnāk 4. Man gribējās viņiem parādīt tomēr, nu, kādā veidā dzīvo tie cilvēki, un tā pa īstam parādīt, kas ir tie, nu, pa ko mēs rūpējamies, kas tagad brauc prom, pa ko mēs tagad sākam runāt, ja, ka vajag, nu, vairs nav kas siļķis burciņās liek vai vēl kaut kas. Tā, mums nav vairs darbroka. Un šie vien no tiem, un te var arī tomēr redzēt, nu, kāpēc viņi tā kā grib aizbraukt, vai es nesaku, Rungai viens gals nekad nav, vai viena pagala nekad nedeg, ir jau viņi paši arī tur problēmas, viņos pašos, bet ir arī sistēmā problēmas, kas viņiem tomēr arī palīdz izlemt doties no šeins prom. Ivars Zviedris stāsta, ka veidojot filmu, dokumentālists savā ziņā ieņem psihologa lomu. Kāpēc cilvēki mēdz stāstīt kaut kādas tādas lietas, ko viņi varbūt nestāstīt katram pretī nācējiem uz ielas? Tāpēc, ka viņam ir nu, šitik tālu, kaut kas ir vēl šitik tālu, ja? Un viņš grib izsūdzēt to bēdu visai pasaulē. Nesen man pazvanīja viens tāds kungs, viņš saka, es tev, tu gribi foršu filmu, es tev tagad visu pa to savu sievu izstāstīšu. Nu, brauc tikai un filmē man, ja? Un zināmā mērā tas darbojās tādā ziņā, nu, ka, jā, ka viņi grib izsūdzēt, un otrs, tu tev arī jābūt godīgām kārtēm. Es nefilmēju ne jau kādām tur slēptējām kamerām vai kaut ko, tev jāpieradina pie sevs. Nu, tā kā, ja mēs 2 gadu dzīvot, mēs arī zināt, nu, ko no tevs sagaidīt un ko tu no manis var sagaidīt. Un tad jau, zinām, vienmēr arī kļūst interesanti. Mums kļūst interesanti viņiem un mums. Mēs jau arī tāds, ka tāds katru dienu mežā, ka tāds jauns tingels, tangels, kas tur interesējās, uzdod jautājumus, tur kaut ko vēro, kaut ko tad tur kā, nu, un šito te, jā. Un tas process, tas novērojošā dokumentālā kino, tas process, nu, tāds viņš ir. Tomēr filmā Zāģeri, novērojošais dokumentālais kino, ieņem arī citu formu. Proti vienā filmas epizodē dzirdam operātoru Ivaru Zviedru balsi. Bravo, Ado, atslēdz. Es nebraukšu to maši. Ado, nē. Ado, atslēdz. Mierīgi.
Mierīgi, mierīgi! Ārā! Ārā! Ārā no šeit! Ārā! Atslēdz! Dokumentālists arī cilvēks. Un es teikšu godīgi, ka es laikam tenī brīdī neizturēju. Nu, tie ir tās cilvēciskās lietas sāka prevelēt pa to. Nu, pieši kino, ja man būtu varbūt izdevīgāk vispār tur nekādā veidā. Do tikai, ja? Bet tomēr, nu, jā. Kaut kā tas arī tīr spontāni, jo lai tur ar kameru var atļauties daudz ko vairāk, varbūt ko bez kameras, un tā ir kaut kā cita komunikācija, tāpat kā uz pianistu nešauja, ja, ka it kā pianists spēlē un pārējie karo, tāpat arī ar operātoru mēdz gadīties, ka ir, vai ne? Bet nu, šajā brīdī tas bija tiešām ļoti šaurā telpiņā. Es arī gandrīz vai biju iesaistīts, jo tur var arī redzēt tīri vizuāli, kā es biju iesaistīts. Ja? Un es to tiešām vairāk arī neizturēju laikam un tā, bet es nedomāju, ka tas filmē un visai tai lietai paslikt kaut kā nāk. Zāģeru režisors un operators Ivars Zviedris atklāja, ka sākotnēja ideja bija veidot filmu par mežu izciršanu Latvijā. Man pašam arī likās, nu kā tad dokumentālis misijas cienīgs tāda lieta būtu noskaidrot, vai Latvijā pa daudz izcērt mežu vai neizcērt. Bet tad, kad mēs sākam taisīt, es saprotu, ka nu, jo tālāk mežā jau vairāk malks, un nekas tur nesanāk. Tur ir gandrīz vai 50 uz 50. Viens saka, ka izcērt, otrs saka, ka neizcērt, un tā, un tā. Un tad mēs meklējām, nu, kaut kā, nu, kā vēl varētu visu to lietu, to Latvijas mežu kaut kā parādīt. Bet, teiksim, tā tīri pragmātiski jaukties mežstrādē, tur izzāģē, neizzāģē, es to cerību atmetu, jo tiešām tas ir tiešām profesionāli viedoklis, un tur nav viena patiesība. Tur tiešām ir viena tāda emocionālā bāze, kur nu, šogad pat es rūjeniets, un man māmiņa dzīvo rūjienā, un aizbraucām uz vienu viņas sēņvietu, un tā sēņvieta ir izcirtumā pārvērsta. Nu, ai, visus mežus mums izzāģēja. Un tā ir tā emocionālā bāze. Ja parunāt ar mežiniekiem, viņi saka, kā mums sen jau daudz koki pa veciem, viņi iet bojā tā kokas, un jau tur pa vidu pūst, un vēl kaut kas, mums vajag viņus vēl ātrāk var zāģēt, un katru gadu tā meža platība laikam pieauga pat Latvijā, vai ne? Tur nav vienas taisnības, un man liekas, ka viņi arī nav vismaz tādā kino, kā es tādā novērēju šajā dokumentālā kino, un kas nav tā kā populāra zinātniska filma pa Latvijas mežu, ja? Nu, nekas tur nesanāk. Cilvēkam uzskatās, ka zāģēt ir slikti, ja? Jo, nu, kāpēc es domāju, ka tas pamatā tomēr ir tajā, ka tā viņš redz, kas ir mešs netālu no viņas mājas, viņš tomēr uztver viņu privāti, kaut gan viņam tas nepieder, ja? Ja norok kartupeļus, tad tas ir rudenī, tas ir ļoti saprotami, bet ja mežu, tad, kad viņš ir sasniedzis ciršanas vecumu nocērt, tad viņš jūt to, ka viņam ir zaudējuma sajūta, ka ir nocirst viņa mīļotā sēņu vieta. Ja? Ja mēs runājam par valsts mežiem, tad tas apjoms ir 6 līdz 7 miljonu kubikmetru ik gadu. Sabiedrībā ir uzskats, kad vienīgais, ko dara nu, teiksim, meža apsaimniekošanas uzņēmumi, viņi tikai cērt. Bet svarīgi ir saprast, ka mēs apsaimniekojam mežu visa pilna cikla ietvaros. Vai mēs tur uzskatām, ka sākums, meža sākums ir izcirtums un pēc tam līdz nocirtšanai, vai arī to sākumu vai beigas nosaucam tanī brīdī, ka mēs koku nocērtam. Tam pēc būtības nav lielas nozīmes. Svarīgi ir saprast, ka mežs tiek apsaimniekots, audzēts mērķtiecīgi. 12 līdz 15 miljoni kubikmetri gadā. Orientējuši tajās robežās mēs cērtam. Droši vien tas ir ļoti saprātīgs apjoms, atbilstošs nu, krājai, kāda mums ir valstī. Ja? Un pieaugumam. Nu, es pieļauju, ka tie skaidri varētu cilvēku, kuram ar to nav nekāda sakara, varētu šokēt, bet nu, tas ir ļoti normāli. Nu, manuprāt, ir, ja mēs tā vēl paskatīsimies arī par tiem kokiem, ja, tad, kas liecina par zināmu veselīgumu, ir tas, ka
Jūs zināt, ka ir diezgan populārs tas cilvēkiem, kuri ir ārpus nozares, ka tiekot izvest ārā neapstrādāt baļķi un kaut kādu maz pieminātā vērtību. Nu, tādi tie stāsti parasti figurē, kuriem es absolūti negribētu piekrist. Bet vienmēr pastāvēs kaut kāda pierobeža tirzniecība, ka no Baļķa, no Latvijas ies uz Igauniju, no Igaunijas nāks uz Latviju. Diezgan daudz šobrīd Baļķa nāk no Norvēģijas uz Latviju, nāk no Zviedrijas uz Latviju, nāk no Dānijas uz Latviju un kaut kādos brīžos atkal iet pretējā virzienā. Ja? Tā ir vienkārši normāla ekonomiskā situācija. Es vairāk tomēr aicinātu domāt sabiedrību, nešokēties par šiem skaitļiem, bet es domāju, ka tā vērtība, ko nozara pievieno, varētu būt krietni augstāk, ja pati sabiedrība par to būtu gatava balsot. Jo, nu, cik daudz no mums dzīvo koku mājās? Nu, es domāju, ka šobrīd ļoti maz. Līdz ar to, protams, ka mēs ražojam kaut kādas grīdas dēļas vai lates, bet viņas aiziet pie tiem, kas ir pie galva patērētāji. Un galva patērētājs viņu pēdējā brīdī piegriež par to, ko viņam attiecīgajā brīdī vajag. Nu, ja mēs sāksim paši izmantot to, kas mums ir, nu, tad arī būs kopējais ekonomiskais labums būtiski pieaugs. Tāpat kā lauksaimniecībā, tāpat arī mežsaimniecībā, tā skaitā mežstrādē ir četras problēmas. Tā ir ziema, pavasaris, vasara un rudens. Un nu tā humoram sakot, bet protams, mežstrāde ir ļoti atkarīga no laika apstākļiem. Un mēs jau redzam, kad klimats mainās, kaut vai atceroties pagājušā gada otro pusgadu ar visām lietavām, ar visiem plūdiem, ar šo nenormālu ūdens daudzumu, kas bija gan uz laukiem, gan mežā. Tad, protams, kad var teikt, ka mežstrāde tanī brīdī apstāja. Un līdz ar to nākamajā brīdī jau rodas problēma. Ja nav darba, tad nav naudas, un šī ķēdīte ir pietiekami gara, un tikko kādā no viņas posmiem ir kaut kādas problēmas, tā tas atsaucās, nu, atkal atsaucoties filmu, viņi jau nonāk līdz tam pašam zāģerim. Bet kopumā mežstrāde Latvijā ir pietiekami spēcīga, protams, vienmēr jau gribētos, lai būtu labāk. Es domāju, ka ja mums būtu nu tā 10 balvu sistēmā jāvērtē, kāds ir, teiksim, mūsu atzīme, mūsu meža nozarē kopumā, es domāju, ka viņi būtu atzīmēju ar noteikti atzīmi 7. Bet publiskajā telpā mēs par viņu runājam, it kā viņi atrastos uz 4. Ja mēs 90. Gados un daudz cilvēku mantoja, tad viņi tomēr viņu redzēja kā iespēju ātri iegūt naudu un pēc tam par to aizmirs. Es domāju, aizmirs, ja? Tad šobrīd, es domāju, šādi īpašnieki ir aizvien mazāk. Meži tiek vērtēts kā vērtība. Es jau biju izfunkcionējis. Ir šitās ērnu dienas, ja, kur skolnieks staigā deputāti pakaļ. Vai ko staisīt? Otrādas ēnu dienas, lai deputāti pastaigā kaut kādai slaucēji līdzi, traktoristam pakratās vienu sutku līdzi ražas novākšanas laikā, lai atnāk uz mežu pavazājas. Režisors un operators Ivars Zviedris iepriekš strādājis pie dokumentālajām filmām Ērika atnāc, Bēgums, Štābs Ipiķi un Dokumentālists. Viņš norāda, ka dokumentālo filmu veidošana ir iespēja izjust cilvēku dziļāk. Tu katrā filmā iepazīsties un tā pa īstam iepazīsties ar tiem cilvēkiem. Ja? Un tagad dar man tās attiecības ar viņu. Mēs tur sarakstamies Facebookā un tā. Un tas ir interesanti. Tā films pēc komunikatīvā stadija, tā filma jau tā kā nebeidzās, ka tu viņu samontē un viss. Un tad tagad, nu tagad, protams, tagad vēl ir tāds laiks, ka es viņu braukāju riņķī. Un tāda arī, zināmā mērā, tāda lauka filma ir, jo nu, Rīgā tas nav tik tuvu, un tur var būt tāda meža speciālisti, bet nu, kaut vai Cēsīs, ja, nu, var redzēt, kā divas trešdaļas zāles ir zāģeru, vai ne, tur jau sejās var redzēt. Ne, un tā. Un tad šodien man no kārķiem, piemēram, zvana, nu, ka viņi arī grib tā kultūras nam tā priekšniec, visu zāģeru sapulcināt zālē, nu, tad nostieties, veči, kā jūs tur dariet visu tās lietas. Un kāpēc nē? Un viņiem arī vajag, mēs esam pieraduši pie kaut kādām tur glancētājiem un kaut kādām tādām lietām, bet kāpēc tādiem zāģeriem pa godu, lai nebūtu tāda filma? Un tas ir tāds otrs. Nu, tā man tāda dokumentālista misija, ka man likās, ja, ka tā profesija ir interesanta, viss tas, kas notiek, ir interesanti, un ka to vajag uzfilmēt.
Dzinuls vienmēr ir cilvēks. Visinteresantākā virsma, ko filmē, tur šīs pasaules ir seja, un visinteresantākais objekts parasti ir cilvēks, jo tu vari filmēt vienalga, cik man tagad iecer savu māmiņu filmēt, kā viņa trus draudzējās. Ja? un tā, bet vienalga māmiņa būs domāju, dominēs tādī lietā. Un tā ir, un bieži vien ir ļoti, es jau baidījos no tiem, krutajiem mežstrādātājiem, ja, ka viņi teiks, o, nu šitā nezinu, tur vispār nav pēc likumiem un tā un tā un tā. Bet nav ko baidīties, viņi man nāk, ja viņi man nāk tā, ka viesuls virsū šitā nav profesija un šitā ne, nu kā tu rādi un vispār tur tā. Nu, bet tad, kad viņi nostās, tad viņi saka, nu jā, nu tā jau ir. Nu, noliekt viņi to nevar.